Ļoti lielu paldies šodien gribu teikt jauniešu dejo kolektīvs Altona vadītājas Kaija Daugavanaga un Velda Krēsliņa. Velda nāk, redzu. Vadītāja Elīna Grebežniece. Nākamais lielais paldies pienāks web kultūras pilī. Ļoti daudziem cilvēkiem. Maritai, Armanda, Mārim, Olafam. Paldies par šodienu. Superīgajai darbdedzes komandai. Šodien nav pilnā sastāvā Andžejs, mūsu repetītors ir baletā, operā ir izrāde. Annija Puķīte, vidējās paldies vieglākajā repetītāra. Matīs Cinis, mūsu koncertmeistars. Paldies jaunieši, paldies mani kolēgi, vidējās paldies, pulciņš Dargadze. Paldies jums, es zinu, ka jūs arī aizrunājāt par mums labu vārdu. Starp citu, mani jauniešu vecāki, kas bija 10 gadus atpakaļ, nofilmējuši šeit kadrījus ar dejām, kur šie paši jaunieši, kas tikko leca, viņi bija maziņi savām mamām pie rokas. Un jūs iedomājaties, ka tās mamas un tēti vēl joprojām dejo, viņi joprojām dejo. Un tie jaunieši arī dejo. Paldies, liels! Cerams vēl! Jā, nekāds garās runas. Mēs aizkarus ciet nevērsim. Ja kāds vēlas apsveikt savus mīļos, jūs to droši varat darīt. Ja kāds gribas ar dejotājiem bildēties, jūs to droši varat darīt. Pirms gada bija citādi, mēs nevarējām iet pie jums zālē, jūs nevarētu nākt pie mums šeit. Bet šodien mēs esam atvērti saņemt jūs šeit, gaitenī, visur, kur vēlaties. Paldies, lai jums burvīgs ceturtdienas vakars!